Japānas TV skatītāji jau noskatījušies Āzijas vēsturē vērienīgāko TV projektu, kas daļai filmēts arī Latvijā. 13 sēriju vēsturiskais seriāls Cloud About the Slope, jeb mākonis virs pakalna, ataino Japānas Krievijas karu 20. Gadsimta sākumā. Virkne kara aina no seriāla 11. Sērijas filmētas Ādažu poligonā. Turklāt šis seriāls nominēts starptautiskajai Emmy balvai kā labākais dramatiskais seriāls. Taču šī nav vienīgā japāņu telefilma, kas filmēta Latvijā. Vairāk stāsta Madara Rudzīte. Latvijā filmēta epizode ar ASV pilsoņu kara Gettysburgas kauju 1863. Gadā un prezidenta Lincolna slaveno uzrunu. Jaeno Sakura ir drāma par japānieti, kuras dzīve viņu ierauj neparedzamos notikumos apvērsuma laikā Japānā, kļūstot par japāņu Žānu Darku, nonākot Amerikā un pat iesaistoties Gettysburgas kaujā. Latvijā filmēta arī daļa no Āzijas televīzijas vēsturē vērienīgākā dokumentālā seriāla Mākonis virs pakalnu. Tā veidotājs šodien ir Latvijā, šajienas sadarbības partneriem nodemonstrēt kopā nofilmēto kara ainu pēcapstrādes rezultātu. Ar Takafumi Yuki un filmu Angels Studio komandu gādību Ādažu poligons un latviešu aktieri redzami jau divās Japānas nacionālās televīzijas filmās. Darbs pie Japānas Krievijas kara ainu filmēšanas telefilmē Mākonis virs pakalna Ādažos sākās jau 2008. Gadā. Tajā laikā priekš mums tas bija pirmais projekts, ko atbalstīja tikko jaunizveidotais Rīgas filmu fonds. Mēs uzfilmējām ļoti liela daļa priekš divām no 13 epizodēm, tieši Port Arthur kaujas, kas bija ļoti nozīmīgs šajā te karā. Seriālā, kas restaurē Japānas un Krievijas kara gaitu, filmēšana Latvijā notika divas nedēļas. Abas filmas Japānas televīzijā jau parādītas, kritiķu atsauksmes esot pozitīvas. Šī ir vērienīgākā Āzijas TV drāma vēsturē. Pie tās strādājam 10 gadus, tāpēc mēs gribētu, lai to redzētu pēc iespējas lielāks cilvēku skaits. Mēs filmējam daudz vietu Eiropā, Francijā, Anglijā, Ukrainā, nedaudz arī Lietuvā un Igaunijā. Pagaidām tas ir noslēpums, bet japāņu producentiem padomā ir vēl kāds apjomīgs projekts, kur varētu iesaistīt Latvijas kino nozares profesionāļus un šeit pieejamās filmēšanas vietas. Latvijā pērn kopā nofilmēti 5 ārvalstu kino projekti, 4 spēlfilmas un 1 dokumentālā filma. Madara Rudzīte, Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.